aizgājušās tehnoloģijas raisa sentimentu. Bet tās ir neefektīvas. Dokobit – e-parakstīšanas portāls. Esiet sveicināti raidījumā Spriedera Delfi, Delfi TV un RETV ēterā studijā Andris Auzāns. Šajā nedēļā pirmos pasažierus uzņems ārkārtīgi ilgi gaidītie jaunie elektrovilcieni, tikmēr akcijas sabiedrība pasažieru vilciens sākusi pāriet uz jauno zīmolu Vivi, par kura piemērotība sabiedrībā gan izskan atšķirīgi viedokļi. Par jauno elektrovilcienu ieviešanu, zīmola maiņu, jauno mobilo lietotni, kā arī par pēdējā laikā arvien biežāk vērojamajiem vilcienu kavējumiem, kā arī regulāri piedzīvotajām tehniskajām ķibelēm ar biļešu iegādi internetā vai mobīlajā aplikācijā, un vēl par daudz ko citu runāsim šajā raidījumā. Šodien studijā akcijas sabiedrības pasažieru vilciens valdes priekšstādātājs Rodžers Jānis Griguls. Sveicināti. Labdien. Un Delfi biznesa redaktore Baiba Krastiņa. Sveika. Sveiks. Un atgādināšu arī dzēna skatītājiem, ka savus jautājumus raidījumu viesim varat uzdot vietnē slido.com, izmantojot QR kodu, ko redzat ekrānā, vai arī kodu Vivi. Vispirms par jauniem elektrovilcieniem, kuri pirmos pasažierus uzņems šo piekdienu. Nu, droši vien Ziemassvētku un jaunā gada brīvdienās gan jau es nebūšu vienīgais, kurš vēlēsies ar jauniem vilcieniem gluži vienkārši pavizināties un izmēģināt, cik tie ir ērti. Tātad 15. decembrī un uzreiz pēc 15. decembra. Cik liela iespēja ir uz to jauno vilcienu trāpīt, cik liela daļa uz sliedēm būs jaunie elektrovilcieni, cik veci? Nu, mēs pakāpeniski, protams, liksim klāt, tas atkarīgs no mūsu ražotāju škodas, kas cik ātri mūsu vilciens nodos, bet, protams, mums svarīgākais sagatavoties uz 15. datumu. Pašais arī mūsu komanda strādā, ir 15 vilcieniem ir iedota atļauja viņus laist tirgu, līdz ar to 15 no šiem saražotiem vilcieniem mēs viņus varētu pieņemt. Mēs ejam cauri, pārbaudām, vai viss atbilst, nu vai tiešām nebūtu tā, ka kaut kādas mazas, kā jūs minējāt, kad izķibeļu laiks, kad kaut kādas ķibeles tur nēsot, ja. Nu, tas viss ir jāpārbauda, skrupulozi jāpāriet cauri, un tajā brīdī, ka varam kādu no sastāviem atkal laist līnijā, tad mēs viņus pieņemam un laižam. Bet, protams, kad svarīgākais ir palaist pirmo, tad jau nākošie ies un ļoti strauji, un faktiski līdz gada beigām 18-19 sastāvs. Tas ir tas smēķis, ko škoda ir nolikusi, lai mums varētu nodot un mēs varētu izmantot. Bet tieši tajā 15. datumā, cik tie jauni elektrovilcieni būs pieejami pasažieriem? Nu, vairāk kā viens būs. Nu, es precīzi sastāvu skaitu es negribētu nosaukt. Tas būtu pirmšķietam kaut ko teikt. Daram visu iespējamo, lai būtu maksimāli. Pasažieriem būs kādu iespēju pirms biļetes iegādāšanās, piemēram, internetā noskaidrot, vai tie būs jaunie vilcieni, piemēram, kā datzīme mājaslapā vai lietotnē? Mēs par to iekšēji esam domājuši, jā, vai kaut ko tādu varētu likt, bet man liekas, ka nu, svarīgākais nepārbāzēt un nepārbāzt viņus, nu, ja viņi būs, viņi ar vien vairāk, un tas jau nekas ir nākošā gadā, tā jau būs pilnīgākā ikdiena. Vai šonadēļ tie jaunie elektrovilcieni būs tad visos elektrificētajos maršrutos? Viņi varēs trāpēties ne tikai braucot uz Jūrmalu, bet arī kaut kur citur? Protams, jā. Mūsu vilcienu kopējā kustības grafiks tiek organizēts tādā veidā, ka vilcieni brauc cauri Rīgai, un neapstājās Rīgā. Rīgā ir pieturs vieta, bet bieži vien viņi turpina, pieņas no tukuma brauc, viņš tur var turpināt Ogres virzienā. Ja. Līdz ar to, protams, ka visās līnijās ir plānots, ka viņi arī brauks, un tur arī varēs arī viņus visus apskatīt, izmantot un novērtēt. Arī Jelgavas virzienā? Jelgavas virziens arī viens no tiem virzieniem, protams, tur ir mazliet sarežģīti ar to, ka Jelgavas virzienā notiek ātruma palielināšana un elektrotīklis tiek mainīts, līdz ar to mums tur bieži vien ir, nu, kā jau minēju, pirms tam ir kaut kādas ķibeles, kas saistīts ar infrastruktūras uzlabojumiem, nu, bet tas ir saprotami, ja ceļus arī remontē, nu, tad bieži vien ir viena josla atstāja braukšanai, nu, tad ir arī tie sastrēgumi veidojās. Bet būs? Tāds plāns, protams, ka ir, jā. Uh-huh.
Pirmais jaunais elektrovilciens Latvijā tika piegādāts pirms pusotra gada, bija ieildes testēšanas un certificēšanas process. Vai šobrīd varam teikt, ka nu viss ir tā iztestēts un nosertificēts, ka nekādas kļūmes vairs nevarētu gadīties vai atklāties sākoties brīdim, kad uzņem pasažierus? Nu, tāpat kā maziem bērniem, zobiņi arī dīkst, un tad viņi redz. Un es domāju, ka kaut kādas jau mazas ķibeles varēs gadīties, un tā ir tāda normāla praksa. Skatāmies uz kaimiņu valsti Igaunijā, man liekas, bija gāja kādas sešas lielas modernizācijas, tur gan ar riteņu pāriem bija nu, un visādām citādām lietām. Bet kopumā, protams, ka tas, ka vilcieni ir nosercēti, tas apliecina to, ka viņi ir droši, viņus var izmantot, tie atzinumi ir saņemti, Škoda ir izdarījusi savu darbu, iesniegusi arī Valsts dzelzceļa tehniskā inspekcijā, Eiropas atbilstošās institūcijās, un tā kā vilcienu braukšanā ir droši. Bet tātad līdz ar to laišanu tirgu sanāk, ka pasažieru vilcienu īpašumā šobrīd ir 15 no tiem visiem vilcieniem? Pašreiz nav īpašumā. Cik tajā ir? Brīdī tā procedūra ir sekojoša. Tātad, ja tajā brīdī, kad vilcienu ražotājs ir saražojis vismaz vienu, ko var sarcisēt tipam mūsu gadījumā, lai šo sistēmu varētu pātrināt, viņi uz trim vilcieniem certificēja tipu, jo certifikācija notika vairākās vietās. Viena notika Latvijā, otra notika arī Pilzenē. Tas bija saistīts ar to, ka bija kara ietekme, un līdz ar to, protams, ka viss tas sākotnējais scenārijs, kādā veidā bija plānots certificēt, nu, tas tika izjaukts. Tajā brīdī, tad, kad šis tips ir nosertificēts, tad atbilstoši Škoda, jau ražotājs, var pieteikt ne tikai šī tipa vilcienu, bet viņus var laist tirgu. Tiek šī laišanas tirgu procedūra, tālāk jau mēs vilcienus pieņemam ar pieņemšanas nodošanas aktu, un tad viņi tiek reģistrēti Valsts dzelzceļa administrācijā jau kā ritekļi, kuri pieder gan mēs, kā turētājs, gan īpašnieks esam šiem ritekļiem. Škoda ir izgājusi to procedūras posmu, kurā viņi ir nosertificējuši vilcienu, viņi ir 15 ritekļus palaiduši tirgū, tas nozīmē, ka ritekļi ir atbilstoši tam tipam, tālāk notiek procedūra, kura viņi ir paziņojuši, ka mēs varam viņus pieņemt. Mūsu speciālisti apskata šos vilcienus, iet cauri. Katru dienu notiek vairāk vilcienu pieņemšanas procedūras. Līdz ar to, kad mēs esam pieņēmuši, tad mēs viņu esam ar aktu parakstījuši. Jā, mēs tagad viņus varam sākt izmantot. Bet pašreiz tā ir tā procedūra, kurā mēs ejam līdz piekdienai, tam būtu jābūt pabeigtam, lai mēs piekdienu varētu braukt, nu savādāk jau mēs ar Škodas īpašumu nevarēsim braukt. Sapratu. Līdz šim daudz runāts ir par pasažieru vērtībām, bet vai mašīnistiem būs vienkāršāk, ērtāk, drošāk strādāt? Nu, kopumā jau tās ērtības mēs esam paredzējuši. Komforta līmenis gan pasažieriem ir domāts, nu, klimata kontrole, nu, kaut vai tādu pat, nu, laika apstākļi mainās gan vasarā, gan ziemā, un, protams, ka ir patīkami, ka tu iekāp un zini, ka tev nav vai nu pārāk karsti vai pārāk augsti. Mašīnistiem, protams, arī mēs par to domājam, viņiem ir garas tūras, laika apstākļi, kas jāpavada, ir ērts krēsls, protams, nu, tas ir svarīgākais, jo tu sēdi visu dienu sēdošs darbs. Ir gan viņiem maza virtuvīte, gan mikroviļņu krāsns, gan leduskapis, kas tajās apsāšanās punktos, lai varētu ātri ieturēties, tā kā tā kopumā ir uzlabotie apstākļi, par ko es varētu domāt, nu, kad tiem mašīnistiem, tie, kas ir ilgu laiku pieraduši braukt ar Padomju Savienībā ražotiem vilcieniem, tiem būs pilnīgs pārmaiņas. Jo šobrīd jau tas ir tā kā dators priekšā. Ja pirms tam, ja mēs paskatāmies mūsu vecāko vilcienu, tur stūra bija priekšā un visi tie tas aprīkojums pilnīgi savādāk. Vai daudz vai visi spējas pielāgoties un pārši es ceru, šeit jaunajām sistēmām? Es ceru, ka jā, apmācības jau ir notikušas. Apmācības notika visa šī gada ieturos, brauca mašīnistu un apguva, bet nu, redzēsim, nu, tajā brīdī, tad, kad tā intensitāte palielināsies, jo viens ir mācīties, otrs ir skatīties, kādā veidā tas notiekas tajā brīdī, kad tu ikdienā brauc un tev ir, nu, tie apstākļi ir daudz intensīvāki. Jūs sakat, virtuvīti visādas ērtības, nu, autopilotākā lidmašīnām ieslēgt, laikam nevar. Nu,
Principā jau vilciens vairāk vai mazāk ir automātiski vadāms. Protams, kad ir jābūt ir mašīnistam, kurš no ārkārtas situācijās spēj, un viņam ir jābūt arī atsevišķu modrības sistēmām, bet ir aprīkots ar sistēmām, kuras neatļauj, pieņemsim, sarkanais signāls, jo mums ir bijis ļoti smagas avārijas, pēc kurām tās sistēmas tiek veidotas, lai tikko ir aizliedzošais signāls, lai vilciens nevar iebraukt iekšā, viņš apstājās, lai nenotiktu šādi negadījumi. Tā kā kaut kāda daļa automatizācijas ir, bet, protams, ka cilvēciskais faktors vēl joprojām ir svarīgs. Lai pilnībā pāriet uz automatizāciju, nu, tad tur ir jāmaina pilnībā visu kopējā dzelzceļa infrastruktūras sistēmu. Norobežojumam jābūt, jo, kā jūs redzat, arī bieži vien mums ir kaut kāda satiksmes negadījuma, kur zvēri izskrien ārā vai pašnāvnieki. Tagad tie ir tie, kas mums ietekmē bieži vien kustību, un tur tas cilvēciskais faktors ir ļoti svarīgs. Tad jaunajos vilcienos tomēr būs tie Krievijā ražotie sakara bloki, vilcienu kustības drošības sistēmas, neskatoties uz to, ka pret to iebildumu bija gan valsts drošības dienestam un sākotnēji arī CERTLV. Jā, mēs sākotnēji, tā tēma bija pacelta, mēs par to tēmu esam runājuši arī ar visām iesaistītām institūcijām, notikuši ļoti daudz padziļinātas pārbaudes. Nu, šeit svarīgākais bija saprast, vai faktiski tās ierīces var kaut kādā veidā attālināti vadīt vai ietekmēt. Nu, tie riski ir izvērtēti un saprotams, ka šie riski ir vadāmi, un tās ierīču alternatīva īsti mums tādas nav. Nu, uz šo brīdi, ņemot vērā to, ka infrastruktūra ir šādas B-klases infrastruktūra, kura ir aprīkota arī ar visu Padomju Savienībā ražotu vai sadarīgu infrastruktūru, un tad mums, diemžēl, nav citas alternatīvas, lai mēs varētu uzlikt Eiropā ražotas aprīkojumus. Alternatīvas nav vai tās alternatīvas ir pārāk dārgas? Nu, teiksim, tā ne tikai dārgas, bet ir ļoti ilglaicīgi jāievieš. Tas nav tāds viens ātrs moments, kurā viņas varētu nomainīt. Tā nomaiņai būtu jābūt, un es domāju, ka kopējās nomaiņas arī tiks veiktas ar dzelzceļā, un tikko kā tās tiek veiktas Latvijas dzelzceļa infrastruktūrā, tā arī mēs atbilstoši varam veikt viņu vilcienos. Protams, ka tas maksās dārgi, bet nu, tas ir, protams, jāskatās caur drošības prizmu. Vai jaunie elektrovilcieni kursēs biežāk, būs tiešām mazāk intervāls starp tiem, kā tika solīts, vai arī tomēr ziemas saraksts jau ir apstiprināts un viss nekāda izmaiņa vairs nebūs? Šobrīd ziemas saraksts ir apstiprināts, un es teiktu, ka tā liels pārmaiņas līdz pavasarim mēs jau pagaidām nevaram gaidīt, jo mūsu prioritārais ir sākumā nomainīt tos ristošo sastāvu, kas ir, jo rītošais sastāvs mēs jau saprotot, nu tā kā līdzīgi kā automašīna, ja tu taisies pirkt jaunu, droši vien, ka vecā vairāk kapitālo remontu neguldīs iekšā. Nu, līdzīgi arī mēs vecos vilcienos neguldījām milzīgas līdzekļus ar mērķi, nu, lai nebūtu nesaimnieciski neliederīgi līdzekļu izšķiešana, mums svarīgākais ir viņus ņemt no līnijas. Tie, kas ir vecie, tie ņem nost, lai nāk vietā jaunie, un tajā brīdī, tad, kad jauno elektrovilcienu skaits jau ir pārsniedz to, kas mums ir esošo vilcienu skaits, tad mēs varam sākt audzēt arī intensitāti. Tas ir plānots nākošā gada vasarā. Vai jauno vilcienu reālais braukšanas ātrums būs lielāks, vai tomēr arī visu noteikstas kustības saraksts un iekļaušanās kustības sarakstā? Ātrums kā tāds tiek ierobežots no infrastruktūras, nu, tieši tāpat kā uz ceļu, kad mēs braucam, ja mums ir 50 km/h mašīna, vienalga, ar kuru mēs braucam, vai tas ir Mercedes, kuram 250, 260 vai 150 mašīna jābrauc ar ātrumu 50. Līdz ar to tie ierobežojumi, to, ko nosaka infrastruktūra, būs jāievēro. Jauniem elektrovilcieniem varētu mainīties, kas ka ir pātrinājums lielāks. Tas nozīmē, ka vilciens uzsākot no pieturvietas, viņš var ātrāk sasniegt to ātrumu, kas ir noteikts, un tādējādi samazināt to laiku, kas ir jāpavada kopējā grafikā. Vai šobrīd jau ir zināms, cik lieli būs līguma soti par elektrovilcienu un elektrovilcienu nepiegādāšanu laikus? Varbūt jūs varat precizēt, cik šobrīd Latvijā ir piegādāt? Šobrīd ir piegādāti 20 vilcieni. Piegādāti tas nozīmē, ka viņi ir atvesti, Škoda ir atvedusi uz savu izveidoto otro rūpnīcu, kas faktiski nu, tā varētu saukt. Par līgumsodiem runājot, tur mums vēl diskusijas noteikās, bet nu, ir viens skaidrs, ka ir vairākas ietekmes no kara. Pirmām kārtām nu, tas ir visiem skaidrs, ir to, ka Ukrainas karš ir ietekmējis, kā elektrovilciens varēja nogādāt uz Latviju. Caur Ukrainu to nevarēja, caur Baltkrieviju arī.
Un otra svarīga tāda niansa bija, ko Škoda nevarēja izmantot, kas sākotnēji 15-20 sliežu platumai, mūsu sliežu platumam, ir laboratorija, kuru vajadzēja izmantot Baltkrievijā. Skaidrs, ka pēc kara Baltkrievijas laboratorija nevarēja izmantot, un Baltkrievijas laboratorija bija viena no tām laboratorijām, kas ietekmēja certificēšanas procesu. Un dēļ šī procesa, protams, ka kavējās viss, un tur arī ir tā kara ietekme. Sodu sankcijas mēs aprēķināsim precīzi, tagad es negribētu nekādas cipars nosaukt, lai tas, man liekas, būtu pirms, nu, nebūtu korekti. Ja vēl kaut kas var mainīties situācijā līdz gada beigām, vēl kādu sastāvu var mums jau vēl piegādāt? Nav piegādāti sastāvi, ja mums ir tikko, kā mēs sastāvs ir piegādātas, pa katru dienu jau iet sodu sankcijas. Ja? Un ne tikai mums tās sodu sankcijas ir par daudzām dažādām kategorijām. Nu, viens ir par piegādes termiņiem, mums ir līgumā, ja ne tikai vilcienu piegādāt, mums ir gan rezerves daļas, gan mums ir aprīkojums. Nu, tātad pa katrām no šīm kategorijām mums ir savas sodas sankcijas, kuras mēs tajā brīdī, tad, kad apskatīsimies, cik ir kara ietekme, un nofinalizēsim, vai tiešām viņi ir tik un tik dienas, to juristo strādā, tajā brīdī mēs arī varēsim par atlikušām dienām piegādāt. Un, protams, ka atlikušo vilcienu skaits, kas ir jāpiegādā vēl ir nākošā gada vidus, līdz ar to es ceru, ka tur nebūs kavējumi, bet, nu, ja tādi kavējumi būs arī nākošā gadā, nu, tad par to, protams, būs jārunā. Bet, nu, ir skaidrs, ka kara ietekme ir milzīga bijusi. Bet kad tās sodas sankcijas varētu tikt, nu, tiksim, tā nofiksētas, tas ir kaut kāds termiņš, tas gada beigas vai nu, līdz gada beigām mēs ceram, līdz gada beigām mēs ceram, ka to vajadzētu tā kā piefiksēt, jo mums ir svarīgi arī saprast, cik aprēķināt, varbūt mums nav tik svarīgi uzreiz tās sodu naudas ietekmēt, ieturēt, jo līguma struktūra ir taisīta tāda, ka pēdējie 5% par visiem vilcieniem tiek maksāt tikai tad, kad ir visi 32 vilcieni piegādāt. Līdz ar to mums ir diezgan liela kopējā summa no 240 miljoniem, nu, tas ir vairāk kā 12 miljoni, kuri stāv kā drošības spilvens. Nu, ja kaut kas, tad nu, mēs no tās summas varam ieturēt, un tas mums ļauj justies droši, ka mēs varēsim ar nu, tās sodas sankcijas kaut kādā veidā apgūt. Škoda pati neizrāda kaut kādas iebildumas pret to, vai nu, ir garantija, ka varēsiet arī iekasēt tos sodus? Nu, es domāju, ka iebildums, nu, kuram būtu patīkami, ja viņam sodu sankcijas, piemēram. Skaidrs, ka nevienam nekas nav patīkami, bet nu, mums ir līgums un pēc līguma ir jāvadās. Nu, tātad šeit ir svarīgi nevadīties pēc emocijām. Patīk vai nepatīk, ir jābūt faktiem. Ja juridiski fakti ir, nu, tad tie fakti ir atzīstami. Jo skaidrs, ka vasarā tajā brīdī, tad, kad vilcieni tika piegādāti, mēs skatījāmies, nu, darbs notika zem klājām debesīm, mašīna būva zem klājām debesīm, tas, man liekas, ir vispār ārpus jebkuras kritikas, nu, kādā veidā viņi ir strādājuši, lai izpildītu un maksimāli ātri piegādātu šos vilcienus, nu, man liekas, tikai ir apsveicami. Uz ekrāna šobrīd varam paskatīties, ka vecos elektrovilcienus ir paredzēts izsolīt. Izsoli 27. novembrī beidzās bez rezultāta. Kam varētu būt interese mūsu vecos vilcienus iegādāties? Jā, nu tad es droši vien korekcijas pēc šiem konkrētiem, kas tika izsolīti, tie nav tie elektrovilcieni, kas braukā mums līnijā. Tie ir tādi vilcieni, kas mums faktiski nu, jau gadiem ir stāvējuši mūsu tālparkā, un mēs viņus, nu, negribētu, nu, laikam tāds vārds, kanibalizējām, ņēmām viņiem nost visas iespējamās rezerves daļas, ir cevišķi tajā brīdī, tad, kad bija skaidrs, kad Krievijas karš un kad tas ietekmē, un tad mēs faktiski no šiem vilcieniem to, ko varējām izmantot esošiem vilcieniem, visu noņēmām. Tajā brīdī, tad, kad ir skaidrs, okay, nāk jaunie vilcieni, mums būs nepieciešams jaunas telpas, jauna vieta, kur atbrīvot un nolikt tos vilcienus, kas atrodas kustībā, nu, tad jārealizē tie vilcieni, kur faktiski kustībā neatrodas jau no gadiem. Līdz ar to par šiem vilcieniem man ir grūti pateikt, interesanti ir bijuši, viņiem faktiski būtu jāveic pilnīgi kapitālā pārbūve, ja kādam tā būtu interese, protams, ir dažādi citi tur interesenti ir bijuši, kur gribējuši tur, nezinu, interesējušies, vai varētu uztaisīt pirtiņu vai vēl kaut ko, bet tādas visas izklājas ir diezgan dārgas. Redzēsim, kas varētu būt viņiem pircējs par tiem vilcieniem, kas kustībā, kurus var reāli izmantot, par tiem izsoles vēl būs, tās būs jaunas izsoles. Jau tajā brīdī, tad, kad mēs noslēdzām līgumu 2019. Gadā par Škodas vilcieniem, mēs aktīvi sākām meklēt potenciālos interesentus un skatījāmies uz tām valstīm, kur sliežu platumas atbilstoši mūsu sliežu platumam, tās ir, protams, bijušās Padomju Savienības valsts.
Kazahstāna, Grūzija, Armēnija, daudz no šīm valstīm bija interesētas, protams, skatījās, nu, mums bija lielākā problēma, ko par kādu vienošanos mēs varam panākt, jo mums nebija skaidrs, kurā brīdī tad būs mūsu vilciena. Mēs nevaram vienoties par kaut kādu pārdošanu, kamēr nav skaidrs tas grafiks. Tagad tas ir skaidrāks, tās sarunas varēs tikt atjaunotas. Vienlaicīgi arī kara laikā, tad, kad Ukrainā bija, esmu ticies ar Ukrainas dzelzceļa vadītājiem, viņi ir izteikuši vēlmi arī redzēt šos mūsu jau kustībā esošos, negluži tos, kas ir pilnīgi jau beigti un pie žoga, varbūt tos var arī uz Ukrainu aizvest. Bet tas būs politisks lēmums, vai mēs tirgojam vai dāvinam, nu, kā jau Rīgas satiksme to ir rīkojas. Vai kāds no veco elektrovilcienu vagoniem varētu palikt vēsturē, piemēram, nonākt dzelzceļa muzejā? Jā, tādas sarunas ir mums ar Latvijas dzelzceļa ceļu, tas ir par mūsu pašu vecāko elektrovilcienu, nu, kurš jau tur tāds mums pavisam vecētiņš. Tādas sarunas ir, un tas droši vien, ka būs. Jautājums ir, vai mēs paši gribētu, nu, to mēs vēl domājam un varam apsvērt, bet tādas izklaides droši vien, ka maksā diezgan dārgi, ja mēs gribētu atstāt. Nu, tā kā vecais tramvajs braukā Rīgā, nu, tomēr pēc gadiem 20-30 droši vien, ka būtu patīkami paskatīties kādam, kāda tad bija. Varbūt nostaļģiskas atmiņas būs. Vēl par citu svarīgu temātu uz ekrānu varam paskatīties jaunumus par zīmola maiņu. Pirmo reizi par plāniem mainīt zīmolu un jaunu nosaukumu Vivi sabiedrība uzzināja jau 2020. Gadā, jo tolaik tika pausts gan pārsteigums, gan arī neizpratni par šādu nosaukumu izvēli. Pēc toreizījās diezgan plašās kritikas. Nevarēja tomēr šos te plānus par Vivi ieviešanu atcelt un izvēlēties kādu citu nosaukumu? Nu, droši vien, ka toreiz arī, nu, kur tā informācija bija noplūdus, mums ir vairāk vai mazāk skaidrs, bet nu, tad, kad izvērtās plaša diskusija, tad jau mēs nebijām sāstījuši savu stāstu. Šobrīd tomēr tam nosaukumam ir cits stāsts, ir cita tā filozofija, par ko mēs esam arī publiski ziņojuši. Nu, runā, jā, man liekas, ka tas, ka par mums runā, tas ir labi. Sliktāk būtu, ja nerunāt vispār par to zīmolu. Daudz saka, varbūt, nu, rada tādas bērnišķīgas, varbūt, asociācijas, bet reizē arī, varbūt, vieglu smaidu. Nu, ja cilvēks maina, tas tikai pozitīvi par bērnišķīgu un par vieglumu, man liekas, ka tas arī ir valsts kapitāla sabiedrībām visu laiku tāds smagnējos nosaukums un tādas smagas, riktīgas kapitāla sabiedrības, man liekas, ka būtu bišķiņ mazliet jāpašķaida un jāļauj tomēr kaut kādam dzīvīgumam ienākt iekšā. Kopumā tāda jauna zīmola un vispār kopumā zīmola vedība dzelzceļa pārvadājumos norāda uz to, ka tiem nosaukumiem būtu jābūt vienkāršākiem mūsu gadījumā nosaukums, nu, pasažieru vilciens. Nu, pirms tam es atceros, Latvijas dzelzceļa sastāvā bija divi uzņēmumi, dīzeļvilciens un elektrovilciens, viņus apvienoja pa pasažieru vilcienu, nu, tas vairāk vai mazāk pamatlīdzekļu skaits kartītas nosaukums. Jā, nu, protams, nevar arī noliekt, ka par jauno zīmolu arī bijuši pozitīvi izteikumi, bet ir arī gana daudz negatīvo uz ekrānu vārām paskatīties vienu no tiem, kas, nu, tā kā apvieno varbūt domu no vairākiem izteikumiem citējumu. Tas Vivi no manis neatlaižas, nesaprotu pamatojumu vienā vilcienā, kāpēc vienā vilcienā saspiest tikā siļķis vienā vilcienā, pa visu Latviju tikai vienā vilcienā, ar nērtiem attiešanas laikiem toties vienā vilcienā, nērti, bet vienā vilcienā. Ko ar to vēlas pateikt? Tad ko vēlējāties īsti pateikt? Ar vienā vilcienā mēs vairāk domājam par to, ka bieži vien, lai uzsāktu no savu savu sākumpunktu un galamērķi, to var apvienot ar vienu vilcienu. Gan ar vilcienu, iesēžot tos pirmos posmus, varbūt tam mikromobilitātes rīkiem, kurus nākotnē mēs varētu kaut kādā veidā sadarboties ar citiem, bet kopumā veidot to, lai tas ceļš ir vienā vilcienā, lai viņš ir nepārtraukts un lai viņš ir ērts un lai visi varētu to izmantot maksimāli vienkārši. Uz ekrāna varam paskatīties un atgādināt skatītājiem, ka savus jautājumus ar raidījumu viesim varat uzdot vietnē slaido.com izmantojot QR kodu, ko redzat ekrānā vai kodu Vivi. Šobrīd gan ir tikai viens jautājums, nu tāds mazliet ar ironiju, kāpēc nenosaucāt par čuču. Nu, daudz ir izteikti vēl visādi varianti, kā varēja nosaukt, bija Latvijas dzelzceļā pasažieru vilcienā bija tiešām lielas, plašas debates par to, kuru nosaukumu apstiprināt.
Mums bija iepirkums, mums bija konkurss un nāca ar piedāvājumiem, un tas bija tas no piedāvājumiem, kurš tika akceptēts. Bet jums pašiem darbiniekiem plašas debates par to nebija? Darbiniekiem plašas par to debates nebija, tas bija iepirkuma rezultātā, to mums nāca autori, kas to filozofiju stāstīja, un es domāju, ka tur vairāk ir tas filozofiskais stāsts, netik daudz, cik tas nosaukums arī. Tad bija tikai viens variants piedāvāts? Vairāki varianti, vairāk, protams, ja? Protams, ka bija vairāk varianti, un to mēs tā kā no labāko no tiem izvēlējāmies. Tikmēr vēl arī par praktiskām lietām, nu, mēs esam, būsim sagaidījuši jaunos elektrovilcienus, bet kādi tikmēr ir risinājumi dīzeļvilcienu maršrutu nodrošināšanai nākotnē, nu, vai bateriju vilcienu visu atrisinās, nu, ņemot vērā to, ka tie bateriju vilcieni vēl kādu laiku slēdēm nebūs? No dīzeļvilcieniem cīnāmies, vecums cienījums, mēs tiešām ļoti gaidām ar arī jaunos bateriju vilcienus, tas gan iepirkums ir mūsu pasūtītā autotransporta direkcijas kompetencē, tā kā sekojam un tiešām gaidām, kad varēsim redzēt, bet par to vai viņi atrast. Bet brīdis, kad šie te vecie dīzeļvilcieni gluži vienkārši sāks sabrukt. Nu, man liekas, ka mūsu darbinieki, tur liels paldies par mūsu depo darbiniekiem, kur, man liekas, brīnums rada ne tikai ar dīzeļvilcieniem, bet ar elektrovilcieniem līdz šobrīdiem. Nu, jādara viss iespējamais. Nu, vairāk jau citu mēs neko nevaram darīt. Man tikai cerēt, kad ātrāk būs bateriju vilcienu un darīt visu iespējamo, lai noturētu šos vilcienus. Kā ir jūs tos dīzeļvilcienus un tagadējos elektrovilcienus? Jūs remontējat, jūs minējāt no veco vilcienu detaļām. Kādā veidā vēl, kur jūs dabūjat kaut kādas detaļas, ja tagad nevar no Krievijas, Baltkrievijas? Ir kaut kādas detaļas, kuras mēs bijām atstājuši pie sevis, protams, noliktavā. Ir skatāmies no to, ko mums piegādātāji var no noliktavām, bet lielākoties mums ir liels darbs to, ko mēs strādājam ar rietumu valstu piegādātājiem, meklējam alternatīvas. Un nevienmēr tās alternatīvas ir pašas lētākās. Bet principā nav tāda vilciena sastāva, kas nebūtu remontējams. Pašreiz nav tāda. Pašreiz mēs viņus visus tā kā turam pie dzīves un skatāmies. Nu, tie risinājumi, droši vien, ka tur varētu es vēl pāris stundas jau pa katru no tiem risinājumiem runāt, bet tie risinājumi tiek rasti, tiek meklēti un nav tas vienkāršs darbs. Vēl runājot par praktiskām lietām, līdz šim ir regulāri internetā bijuši ziņojumi par to, ka ir problēmas ar pasažieru vilcienu mobilo lietotni un iespēja iegādāties biļetes elektroniski, vai tur tikai hakeri bija pie vainas un vai jaunā aplikācija šo problēmu risina. Jā, nu, bija, protams, ka bija ir gadījumi, kad nu, mērtiecīgi uzbrukumi no kaimiņu valstīm, mēs ar to risinājām, ļoti daudz palīdzēja mums Latvijas valsts radio televīzijas centrs, jo pie viņiem atrodas mūsu kritiskā infrastruktūra, tā kā tur liels paldies kolēģiem, bet aplikācija un kopumā tā sistēma bija būvētas 2016. Gadā un tās tehnoloģijas bija novecojušas. Līdz ar to viens no mērķiem, kāpēc mēs ieviesām jaunu aplikāciju, nevis tāpēc, ka mēs mainījām zīmolu, bet tāpēc, ka mums iekšēji tā datu bāze un visa tā struktūra viņa jau bija nu, būtiski novecojusi un viņa bija jātaisa pilnīgi savādāk. Un tā arhitektūra tika mainīta, līdz ar to es ceru, ka jaunās aplikācijas un jaunās mājaslapas mēķis bija nostabilizēt to sadaļu, kas mums ir nu, tā teikt, biznes, ja, biļešu pārdošana. Bet nu, jāatzīst, ka pasažieru vilciena vecā mobilā lietotne nebrīdina, ka ir jauna Vivi lietotne. Kāpēc tā? Nu, ir soļi, kur tiek informācija ir nodota, ja, bet nu, mēs ceram, ka daudzi no tiem skatās arī nu, paziņojumos un arī mūsu jaunajā mājaslapā, kur tā informācija ir pieejama. Vēl līdz decembra vidum vecā aplikācija būs pieejama, pēc tam būs jāpāriet uz jaunu aplikāciju. Mums ziņo, ka nevarēja lietotnē vismaz vecajā nopirkt biļetes uz savienotiem reisiem, piemēram, ja brauc no Ogres uz Jelgavu, izlēc tur kaut kāds kļūdas paziņojums. Vai šo ir plānots risināt un vai jaunajā lietotnē tas varbūt jau ir atrisināts? Jaunajā lietotnē tas ir atrisināts, ir var nopirkt vienotās biļetes, bet tur, man liekas, drīzāk būtu jārunā par kopēju to, ko mēs ar pasūtītāju esam runājuši. Par kopīgu sistēmas maiņu, un tā sistēmas maiņa varbūt tās jāskatās tādā veidā, ka Rīgas areāls iespējams ir vienota biļete. Nu, nav svarīgi, kurā vietā tu kāpai, tur A zona ir caur Rīgai braucot, un
tās sarunas notiekās par turpmāku attīstību, kādā veidā uztaisīt turbūt vienādu kopēju biļeti ar Rīgas satiksmi. Jo galamērķis bieži vien centrālā vai jebkura stacija jau nav īsti galamērķis. Tas galamērķis ir kaut kur tālāk. Un tad jāpārkāp kaut kādā citā transporta līdzeklī. Un tad ir svarīgi, lai to ar vienotu kopēju biļeti, kur tu var nonākt. Un tas ir tas vienā vilcienā, vienā virzienā, ka mēs nonākam ar vienu biļeti, iekāpjam vilcienā, aizbraucam tālāk ar tramvaju, trolejbusu vai autobusu un nonākam tur, kur mūsu galamērķis. Vai lietotnē nevajadzētu norādīt, no kura perona atiet vilciens? Jaunā lietotnē tas ir redzams, smukas sliedītes ir ievilkts, tas pašais ir redzams un mēs to tā kā arī plānojam rādīt. Tas ir ļoti labi, ka tas tiek risināts. Vēl viens jautājums par lietotni apmaksas iespēju ar Apple Pay vai Google Pay, kad būs? Nu, tas ir jāizvērtē. Mēs ļoti skatāmies, mums ir pašreiz sadarbības partners. Protams, paldies tie, kas seko. Mēs arī sekojam tie, kas ir ieteikumi Twitterī, jo vienmēr no attīstībai ir, kur notikt, ja, un paldies par tiem ieteikumiem. Bet mums pašreiz sadarbības partners ir viens, kuram mēs maksājam komisijas. Nu, tur jāizvērtē, cik liels komisijas mums prasa, vai Google Pay vai Apple Pay, lai tas būtu saimnieciski izdevīgi. Vēl par biļešu iegādi, kad biļetes uz vilcieniem Latvijā varēs iegādāties kādā no starptautiskajām biļešu tirdzniecības platformām, piemēram, es zinu, ir tāda Trainline. Jā, nu tas jautājums pagaidām mums, mēs esam runājuši, mums ir aicināti, tur gan ir bijuši dažādas maksas, pa kurām mums ir lūguši, lai ja mēs iesaistītos šāds kopējs koncepts jau pāris gadus atpakaļ pirms Covida tika ieviests, tad varēja nopirkt Eiropas kopējās biļetes un tad varēja arī braukt ar šīm biļetēm visā Eiropā. Nu pašreiz tas, man liekas, kaut kādu mazliet to aktualitāti ir pazaudējis, bet paldies, mēs pievērsīsim šim vēlreiz uzmanību. Un vēl arī dzen par praktiskām lietām cilvēki ir pamanījuši, un arī mēs nevaram nepamanīt, ka pēdējās nedēļās ir ļoti lieli vilcienu kavējumi. Vienu šādu paziņojumu varam paskatīties uz ekrāna. Tur ziņots, ka vilciens ir braucis 145 minūšu kavējumu. Kādi ir iemesli? Iemesli ir ļoti daudz dažādi. Diemžēl, jā, tiešām es novēroju, mums telefons pīkst par pie katru vilcienu kavējumu, pie katrām, tā kā mums, mēs visā augstākā valdes līmenī sekojam tam līdzi, bet nu, ir tādi iemesli, kurus mēs nevaram ietekmēt, nu, ja dzīvnieks izskien ārā vai nu, ir kaut kādas tehniskas ķibeles. Ļoti bieži novērojams arī problēmas to, kad ir ātrumi ierobežojumi infrastruktūrā, tur ir kaut kādas uzlabojumi nepieciešami un līdz ar to ir, mēs sazinamies un runājam ar Latvijas dzelzceļu, lai šos uzlabojumus veiktu ātrāk, lai mēs atkal varētu atgriezties normālā grafikā. Bet cik bieži šiem kavējumiem ir šīs tehniskās ķibeles kā iemesli? Nu, vilcienā kaut kas noplīsts un vairāk tālāk neiet. Nu, es nezinu, vēsturiski tāda gadījuma nav daudz. Protams, ka šajā periodā mēs redzam, ka varbūt arī tās ķibeles ir varbūt biežāk, bet kopumā tie novērojumi ir to, ka nu, precizitāte mums ir ļoti augsta un mēs esam diezgan, nu, teiksim, viena no precīzākiem Eiropā. Internetā ziņots arī par šādu situāciju, un to varam paskatīties uz ekrāna, ka veciem vilcieniem īsti labi neveras durvis, tas gadījumā nav pietiekami bīstami, vai vispār drīkstēja šādu vilcienu eksploatēt? Nu, tās ir tās ķibeles, to, ko mēs sakam. Kaut kur laika gaitā viņas notiek, bet nu, tas ir ja mēs runājam par elektrovilcieniem, skaidrs, ka tur tās investīcijas netiek liktas iekšā, lai mēs maksimāli viņas ātri to, ko jūs minēju, jau nomainītu pret jauniem elektrovilcieniem. Šiem vilcieniem nevajadzētu kursēt, viņi jau ir novecojuši. Bet kā šī konkrētā situācija tika risināta? Vilciens aizbrauc līdz galamērķim un tālāk nekur nedevās, vai tomēr brauc ar šādām durvīm? Jā, nu mums ir skatoties pēc tās ķibeles problēmām. Nu, ja par šādu, es precīzi par šo jūs varbūt nenokomentēšu, bet normāli tā, ka mašīnisti, tie, kas mums ir esošajos elektrovilcienos, viņi gandrīz ir mehāniķi, viņi parasti paskatās, vai nu viņi paši spēja atrisināt šo problēmu gala punktā, ja viņi nespēja atrisināt, nu tad vai nu var nobloķēt durvis un tās durvis vienkārši vairāk nevarās, vai arī, ja tiešām tā ķibele ir pietiekama smaga, nu tad atbrauc atpakaļ un nu, viņas tiek nodotas uz depo, lai salabotu tur.
Uz ekrāna varam paskatīties šo ziņu, ka no 6. Decembra jūrmalniekiem bezmaksas braucienu vilcienā. Tas gan vairāk būtu jautājums Jūrmalas pašvaldībai, bet gribēju arī jums pajautāt, vai tas, jūsprāt, ir godīgi, ja jūrmalnieki savā līnijā brauc bezmaksas, bet rīdzinieki uz Jūrmalu nē. Nu, godīgi man grūti pateikt, bet patīkam droši vien jūrmalniekiem ir, jo, nu, ja skatās no kopējā tāda viedokļa Rīgas iedzīvotājiem, droši vien, ka Rīga rūpējās, bet es vilcienu bieži vien izmanto tieši braucot uz darbu, ja es domāju tā, ka Jūrmalas Jūrmala rūpējās par to, lai viņu iedzīvotāji nu, varētu aizbraukt uz Rīgu uz savus darba, rīdziniekiem droši vien, ka tas ir otrādi, es pieņemu, ja, bet... Labprāt ierosināt Rīgai ir paskatīties, izvērtēt, bet šāda sadarbība mums ne tikai ar Jūrmalu veidojās, mums veidojās gan ar Ogri, gan ar Ādažiem un ar citām pašvaldībām, pie kurām mēs aktīvi strādājam, lai vai no atsevišķām grupām, gluži varbūt ne tā kā Jūrmalā, bet ar atsevišķām grupām šie braucieni tiek kompensēti. Vēl viens temats bija nedienas ar formas tērpiem. Uz ekrānu varam paskatīties, ka februārī pasažieru vilciens prezentēja jaunos formas tērpi. Viens komplekts izmaksāja tie 500 eiro, taču vasara atklājās, ka darbinieki tos nevalkā, jo bija pašūti tā, ka daudziem nederēja un bija jāpārši. Kā šis stāsts beidzās? Nu, beidzās ar to, ka tur nemaz tik traki tās tracas nebija, kā parasti tie, kas ir neapmierināti, tie viskaļāk arī runā. Nu, visas formas tika salabotas, visiem darbiniekiem vairāk kārtīgi un atkārtot, un tas, kas bija formas šuvējs, viņš bija gatavs pāršūt un salaboja visu, tā, lai visiem cilvēkiem varētu strādāt. Cik tā pāršošana izmaksāja? Neko, tas bija par bez maksas, protams. Jā, tad jebkurā gadījumā gaidīsim šo piekdienu, kad pasažieri varēs izmēģināt jaunos elektrovilcienus. Saku paldies raidījumu viesiem. Nākamais Sprieder Delfī raidījums ētrā rīt. Šodien paldies, ka skatījāties uz tikšanos.